Informācija kļūst par ieroci, bet tās nesēji, televīzijas, sociālie tīkli un citi publiskās informācijas kanāli pārtopa aktīvos ietekmes aģentos. Kā stāties pretī Krievijas bruņotajai informācijai un agresīvajai propagandai? Nevalstiskā organizācija Baltijas Melnās jūras alianse sadarbībā ar aizsardzības ministriju sagatavojusi ekspertu rekomendācijas Latvijas mediju telpas drošībai un aizsardzībai pret Krievijas izvērsto informācijas karu. Un plašāk stāsta Judīta Čunka. Uz Krievijas informācijas politikas agresija ir jāatbild, taču atbilde nedrīkst būt identiska tai, kā rīkojas Krievija. Atbildei jābūt balstītai demokrātiskos principos, tā norāda rekomendācija autori, drošības mediju un starptautisko attiecību eksperti no Baltijas valstīm Gruzijas, Ukrainas, Moldovas, Krievijas, Polijas. Ja kurš konflikts, karš sākās cilvēku galvās? Un redzot to, kas jau kādu laiku notiek mūsu informatīvajā telpā, mēs redzam, ka tas ir sava veida apdraudējums mūsu, teiksim, pamatprincipiem, mūsu drošībai. Līdz ar to mēs redzam, ka ir nepieciešams pirmkārt informēt sabiedrību par to, kas notiek un kas tas ir, kas notiek. Viens un otrs kopīgi strādājot, skatīties, kādas ir tās metodes, kā mēs nostiprinām savu informācijas telpu. Ir jāveido publiskās informācijas telpa, kas iekļautu krieviski runājošos un piedāvātu alternatīvu saturu tam, ko izplata Krievija. Kā norāda eksperti, mediju vide ir novājināta, finansējums ir nepietiekams. Interneta ietekme novedusi arī pie profesionālo standārtu kritumu žurnālistikā. Lai novērstu varas un ietekmes ļaunprātīgu izmantošanu, mediju Viņiem ir jāatklāj savi īpašnieki, faktiskie labuma guvēji. Tā ir žurnālistu pašu apņemšanās ievērot zināms profesionālismu ētiskuma standarts. Kā arī mēs domājam, ka būtu nepieciešami reģionāli fondi, kvalitatīvas žurnālistikas atbalstam, pētniecības atbalstam, Eiropas līmeņa fondi, jo tas novērst aizdomas par kādas, valsts mēģinājumi iejaukties šajā politikā. Viena no tādiem svarīgiem pienesumiem ir tā doma par šī Eiropas fonda, mediju fonda radīšanu, lai sekmētu kvalitātes un ne tikai krievvalodīgai autorei paredzētu mediju saturu radīšanu. Šis Eiropas dimensija, šī Eiropas iesaistīšana, man liekas, ir ļoti svarīga, jo man liekas, ka jau ir pagājis laiks, ka mēs domājam par Latvijas vai vispār reģionu problēmām un teiksim, to, kādā veidā Krievijas propaganda darbojas kā kaut ko ļoti reģionāli un lokāli. Tas lēnām un pakāpeniski ir kļuvis arī par Eiropas līmeņa jautājumu. Jādomā arī, kā samazināt Krievijas propagandas troļļu armijas ietekmi internetā, kas kļuvis par īstu kaujas lauku anonīmajiem komentētājiem. Rekomendācijas nodos Eiropas parlamenta deputātiem un tās izmantos veidojot arī Latvijas nacionālo mediju politiku. Judīte Čunka, Alvis Belots, Latvijas televīzija.